Sveiciens visiem basketbola draugiem. Mani sauc Dāvis Čoders, šis ir mans draugs Tanels, viņš man šodien palīdzēs. Tad, turpinot jau kolēģi iesākto video treniņu sesiju, tad šodien mēs jums piedāvāsim treniņu, kurā strādāsim uz individuālo tehniku, koncentrēsimies uz dribla tehniku un uz apspēlēšanas pirmajiem soļiem. Tātad, lai mainītu tempu, iesaldētu aizsargu un apspēlētu viņu ar ātru pirmo soli, tad iesākumā mēs iesaldīsimies ar tenisa bumiņas palīdzību. Tenisa bumiņas vietā jūs varat izmantot arī kādu citu alternatīvu, jeb kādu citu veidu bumiņu, vai sliktākajā gadījumā varat paņemt arī apelsīnu vai āboli. Neņemiet tikai olu, tā var sašķīst. Tad sāksim, jā, parādīšu pirmo darbību. Tad nedaudz sarežģītāk kā regulāri, es domāju, ka jebkurš no jums būs taisījis pametot bumiņu un vienkārši noķerot rokā, tad mēs driblēsim šeit pungalam priekšā, esam platā stājā, nedaudz platākā kā plecu platums, iesēdušies celīšos, jā, tad deguns apmēram ir vienā līnijā ar pungaliem, tad ķermenis nedaudz sasēts uz priekšu, driblējam priekšā pungalam, spēcīgs dribles ar labo roku, bumiņu pametam, pasitam un noķeram kreisajā rokā, turpinot driblēt visu laiku, varam sākt nedaudz mierīgāk, jā, dribles nedaudz lēnāk, kad jūtamies komfortabli, hop, jau. Spēcīgāks dribles, pasetam, noķeram bumbiņu, jā, un pēc tam mēs samainīsim rokas, jā, tad Tanels nodemonstrē. Ļoti labi, jā, cenšamies galvu turēt augšā, skatienu vērst uz priekšu, dribles spēcīgāks, samaina rokas. Nākošais, tādā pat veidā mēs pasetam bumbiņu, brīdī, kad bumbiņa ir gaisā, mēs taisam crossoveru, un ar otru roku ķeram, tad cenšamies pasist bumbiņu vairāk sev priekšā, jā? Tad šādi, hop, un ar otru roku ķeram, jā? Nesatrautamies, ka bumba aiziet projām, tas viss ir okei, galvenais, ka mēs cenšamies izpildīt maksimālā ātumā, kļūdus mūs nesatrauc, jā? Tā nelaižiet. Okei. Labi, nekas, nekas. Turpinam vēl pāris reizītes. Šais vinginājums, tad līdzīgi, šobrīd bumiņu mēs noliekam sev pa vidu priekšā, jā. Esam zēma, atkal labā stājā, stabilā stājā, pleci nedaudz izvēršas priekšu, tad mēs taisam crossoveru un pieskaramies bumiņai, jā. Uzliekam start driblu, šeit, jā, tikai pieskaramies, hop, pieskaramies, hop, pieskaramies, hop, pieskaramies, jā. Šādā veidā, okei, aiziet Anel. Atkal, jā, varam sākt mierīgi, nedaudz lēnāk un kāpinam tempu, jā, dribla spēku un cenšamies arī pa brīdīm paskatīties uz augšu, cik vien varam turēt zodi skatienu uz augšu, lai kontrolētu laukumu. Ļoti labi. Un mēs turpinam uz katru driblu mēs pieskaramies bumbai, jā, šeit, hop, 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 jā. Nekas, ka bumbiņa arī aizslīd projām, noliekam atpakaļ, hop, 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 ar pleciem esam zēmu, jā, aiziet Tanel. Tad šeit mēs strādājam arī uz to, lai apspēlējot aizsargu, mūsu plec un pretējā roka, kura ir brīva, būtu maksimāli zēmu, ideālā variantā zem aizsarga gurnu līnijas, lai aizsargam būtu grūtāk mūs apturēt, jo mēs esam zemāki. Mēs esam arī stabilāki. Tātad mēs iesim tālāk, bumbiņu noliekam atkal pa vidu un nākošais vinginājums, tad mēs esam paralēlā stājā, driblējam spēcīgi šeit un ejam ar ārējo kāju, tad labā kāja, labā roka, mēs ejam šeit ar atvērto soli garām, no dribla. Nākot atpakaļ dubultais crossovers šeit. Hop. Hop. Ja? Un cenšamies šoreiz driblēt ārā pēdas, pie pēdas ārējās daļas, jā? Aiziet. Ļoti labi, ļoti labi. Okei, samainam puses. Sākam tad ar kreisā roka, kreisā kāja. Labi. Pauze. Ok, tad tas, ko mēs šeit cenšamies jums parādīt,
cenšamies attīstīt, ir to, lai mēs būtu pret savu aizsargu un pret laukumu ar krūtīm. Ja, tad mēs varam iet uz abām pusēm, mēs varam kontrolēt laukumu. Mēs negribam pieļaut situāciju, ka mēs spēlējam ar aizsargu. Šeit aizsargs mūs kontrolē, nevis mēs kontrolējam spēli, tempu, laukumu un vispārējo. Ja? Vēl jau sliktāk mēs negribam būt ar mums. Tagad tas pats mēs tikai daram ar iekšējo kāju. Tad mēs ejam šeit, atnākam atpakaļ un taisam tā kā in and out kustību. Jūs redzat, es ar plaukstu apļoju bumbu šeit. Tad es eju iekšā, hop, es atnāku atpakaļ sākuma pozīcijā, tad paralēlā stājā. Eju šeit un es gribu būt zemu. Es eju garām, es esmu zemu, man plecis piesedz bumbu, man roka ir aktīva, roka nav nekur aizmugurē. Ja aizsargs liek rokas klāt, mēs varam ar šo roku aizsargu rokas nedaudz paņemt malā, nevis turot, bet vienkārši izmantot šo roku kā palīgi instrumentu sev, lai aizsargs netika klāt bumbai. Tad iekšējā kāja, hop, un tas pats ir kreiso roka. Ziet, tā nav nodemonstrē. Tieši tā mūsu kustības ir, pleci ir brīvi, kustības ir plastisks, bet tajā pašā laikā asas. Cenšamies turēt maksimāli spēcīgu driblu, ļoti labi samaina rokas. Okay. Jā, tad mēs eksplodējam no kreisās kājas šobrīd. Tad viss spēks nāk no kreisās kājas. Jā, tad mēs vairāk esam uz kājas, uz pēdas priekšējās daļas, pungala. Ļoti labi. Tad nākošais, ko mēs daram, mēs taisam dribles caur kājām šeit un nākam atpakaļ. Un mēs strādājam ar pēdām. Mēs esam brīvi savās pēdās. Ja, mierīgi. Viens, divi. Hop, uz otru pusi. Ja. Hop, šeit. Un ejam, ja, ar ārējo kāju atkal. Ja mēs ejam pa kreisi, mums ir kreisā kāja priekšā. Mēs ejam pa labi, mums ir labā kāja priekšā. Hasa kustība un atnākam atpakaļ. Ziet tā vēl. Ja, tad atkal cenšamies spēcīgāks dribles. Un ar kājām strādājam brīvi, ja? Mums pēdas visu laiku ir gatavs uz abām pusēm maksimāli ātri veikt pirmo soli. Tad mēs strādājam uz šo pirmo soli, lai būtu maksimāli ātrs, mūsu pleci būtu uz zemu, bumbu mēs sānā piesakt, maksimāli tālu no aizsargu. Okay, tad veiksim tādu darbību, ko mēs veicam nākot virsu aizsargam ar šo kustību. Tātad mums kreisā kāja iet nedaudz uz atpakaļ, jūs redzat, uz pungalma papēdzi ir atrauc no zemes un no labās kājas es pēc tam veikšu darbību uz priekšu. Ja, mēs iesākumā iesim tagad soli pa soli, brīdī, kad man kāja iet atpakaļ, mēs redzam, ka bumba man nedaudz ar elkoni aiziet uz atpakaļ, jo es gribu viņu dabūt tālāk no aizsarga. Aizsargs man šeit ir priekšā, lai viņš bumbu nevar aizsniegt un izsist ārā. Tad es veicu šeit kustību, hop, jūs redzat, ja, hop. Hop, mēs negribam uzlikt plaukstu zem bumbas apakšā, ja? Tad tā būs nesta bumba. Tā nav parāda. Tad uz vietas mēs veidam šo kustību šādā veidā. Ja? Ejam maksimāli zemu, ja mums ir kaut kāds konus, pieņemsim priekšā. Mēs varam pieskatīt, nav būtiskākais. Mēs vienkārši gribam ar pleci noiet lejā. Ok, samaina rokas. Ja, tas nekas arī, ja priekšējā pēda jums nedaudz paiet uz priekšu. Svarīgi ir, lai jūs saglabātu šo te papēdi pungalu pie zemes, papēdi atraut aizmugurēja kājai. Tad mēs turpinam. Tad sākums tieši tas pats, tikai pēc šīs kustības mēs veiksim uzreiz atspērienu uz priekšu. Ja? Šeit un mēs atspersimies uz priekšu viens dribles un pēc šī te viena dribla, ja atkarībā no tā, kur mēs esam, mēs esam dzīvokļu istabā, mēs vienkārši uzreiz apstājamies šeit uz metienu, ja jums ir pieejams grozs vai plašāks laukums, jūs varat doties uz priekšu, iemest bumbu grozā vai izpildīt pustālo metienu, ja, bet mēs akcentējam, tad koncentrējamies uz šo te kustību. Tātad šeit solis atpakaļ un maksimāli ātrs pirmais solis. Ja. Tad atsamies pie tā, kas šeit svarīgākais. Mēs ejam šeit, mēs esam uz papēdi, nevajag šo kustību veikt pārāk plaši, ja, tad jums nebūs vairāk spēks, mums būs kāja pilnībā iztaisnot. Mēs gribam kāju atsākt šeit nedaudz saliekt un bumbu mēs gribam aizvilkt, cik mēs varam tālu prom no aizsarga. Tad pauze un uzreiz uz priekšu. Paralēls stājas. Jā, hop, un tieši tā. Tad asa kustība. Droši izelpojam. Un pa kreisi tas pats. Ļoti labi. Tagad pieliekam klāt crossover pēc šīs te darbības. Tad atkal, ja, tad solis atpakaļ un aizsargs
notic tam, ka jūs iesiet šajā virzienā un jūs ar crossoveru mainat virzienu. Tātad crossovers ir zems, šeit bumba zem ceļa, lai aizsaks netiek ar savu roku. Otru pusi, hop, un šeit, jā, mēs varam apstāties vai veikt darbības grozes, hop, un jā, crossovers aiziet. Tātad solis atpakaļ uz crossoveru kustību. Uz otru pusi. Otrādi, jā, jā, viss kārtībā, hop, un pārstīt. Gaidu to, ko jūs darīsiet, jūs veicat šo kustību, un tajā brīdī jūs kontrolējat, ko dara aizsargs, kā viņš reaģē uz šo jūsu pirmo asoku. Tāpēc, ko mēs taisam, ir solis uz sānu, jā, mēs ejam ar kreiso kāju, tagad iesim vienā līnijā ar bumbiņu, lai kontrolētu to, cik tālu mēs tiekam, jā, bumbiņu vienkārši mums ir kā atskaits punkts, tad mēs driblējam šeit ar labo roku, un redzam, jā, atkal. Līdzīga darbība, tikai tagad es eju tā kā jab steps, ja, ka mēs mānam, teiksim, no vietas šeit. Es eju uz sānu un man bumba, es ķermenēju uz to pusi, bumba man paliek šeit. Atkal, bumba vai nu ir virs plaukstē virsū bumbai vai nedaudz sānā. Nekādā gadījumā mēs nevaram būt šādās pozīcijā, tāpēc tā būs nesta bumba. Ja, tad divreiz driblēts. Tad hop, šeit atkal. Mēs sākam ar vienkāršu kustību, ja, ar vienu ar otru rokas, ja. Tad kreisā kāja ir vienā līnijā ar bumbiņu. Mierīgi atnākam atpakaļ. Labi. Spēcīgs dribbles. Atkal, jā, nestraucamies pa to, ja bumba mums izslīd. Mēs cenšamies sev pārspēt katru reizi. Driblēt spēcīgāk. Jā, tad nestraucamies to, ja iespējams sākumā kāda no šīm kustībām jums nesanāk. Vai kādam tas solis būs uz sānu plašāks. Kādam viņš būs nedaudz šaurāks, jā. Tas ir diezgan individuāli no katra spēlētāja. Spējām šo kustību veikt. Jā, tā kā pa to mēs nesatraucamies, mēs koncentrējamies to, būs spēcīgs dribbles, asa kustība uz sānu. Ok, ok. Ļoti labi. Un tad nākošais atkal liekam klāt. Tad tas pats, jā. Mēs ejam uz sānu un uzreiz garām ar šo pašu kreiso kāju, jā. Tad hop, un šeit mēs uzreiz ejam garām, jā. Hop, šeit. Mēs varam apstāties uz mētienu, aiziet. Labo plecu zemāk, Tanel, ja, kad tu eji garām, labais plecs ir zemāk. Jā, šeit ir aizsargs. Jā, šeit ir aizsargs, aiziet kutība. Hop, un mēs esam ar plecu zemu. Zemā stabilā stājā. Un cenšamies kontrolēt lauku. Klāt atkal vienu kustību. Un šajā gadījumā mēs liksim klāt kustību caur kājām. Ja? Tad sākam atkal sāna solis un kustību caur kājām. Okay? Tad hop, hop, šeit mēs ejam garām. Ja? Tad redzat, hop, un ejam garām. Jā, kreiso kāju. Kreisējiem, uz sānu, kājiņu uz sānu, kreisām kāju uz sānu un caur kājām. Ļoti labi, ļoti labi. Kā jau minēju, ja, šīs kustības ir nedaudz sarežģītāks, tāpēc jums vajadzēs sākumā droši, jūs varat taisīt nedaudz lēnāk, izprast kustību, izprast tehniku, kā jūs liekat savus kājas, un tad palēnām jau kāpināt tempu, ātrumu šeit kustību. Nākošā lieta, tad taisīsim tādu kā izcelšanos ārā, kas ir kā pauze, un tajā brīdī mēs pavalkam aizmugurējo kāju nedaudz uz priekšu, atkal ar pungalu pieskaramies zemei, un pēc tam no šīs te kājas atsparamies, lai dotos garām gāju. Hop, un es atsparos no šīs te kājas. Skatāmies vēlreiz, jā, tad šī ir pauze. Es ar krūtīm eju uz priekšu, man skats ir uz grozu, aizsargs nedaudz izcelsies, un jūs uzreiz zemu ātru soli uzvēt aizsargam. Šeit pauze un ejam garām, jā, aiziet, tā nav nodemonstrē. Jā, tad ar pungalu, ar vietu tās pašas kājas pungalu, mēs pieskaramies zemei divas reizes. Jā, un no tās kājas tā kā masas starpsolītes, kas veicina šo te
pauzi. Pauzi uzbrucējam un aizsargs tā kā nedaudz tiek iesaldēts, ja viņš šai kustībai seko. Jā, tad mēs ejam ar ārējo kāju. Ārējā kāja iet pa priekšu un ar labo kāju vēlreiz mēs atstam no zemes, tad īsts solis uz priekšu. Jā. Ok. Tad nākošais liksim klāt uzreiz crossover. Tad jāizsargs izceļās un aiziet uz labo pusi. Mēs ar crossover mainam virzienu, ja? Tad šeit pauze un ja, crossover. Noteikti ļoti daudz jūs esat redzējuši dažādos līmeņos šo te kustību. Viņa ir ļoti efektīva. Ja, virziena maiņa, pēc tam atkal mēs varam doties tālāk uz grozu. Varam apstāties uz pustālo metienu. Ja? Tā nav nodemonstrē. Pat Latvijas izlasē Aigars Šķēli ļoti veiksmīgi šo te kustību izmanto. Diezgan bieži. Varam viņu arsenālā šo te redzēt. Jā, tad ir mazs starpsolītis, mēs ar ķermeni izceļamies, tā kā ejam uz priekšu ar pleciem un mainam virzienu. Jā, tad redzam, ko dara aizsargs, kā viņš reaģē uz šo tu kustību. Ļoti labi, ja kreiso roku. Crossoverā mēs gribam, ka mums pleci ir zemu, bumba iet maksimāli tūlu grīdai. Un tad nākošā lieta, ko mēs varam likt klāt, tad no šīs kustības mēs varam dabūt ārā trīs priekšrocības. Tad tas ir caur gains pa labi, crossovers vai caur kājām kustību, kā nu jums labāk patīk mainot virzienu, vai mēs ejam šeit un liekam soli klāt, aiziem uz metienu. Tad pauze, hop, un mēs ejam ārā uz metienu, jā, aiziet tā nu. Tad tas ir jāaizsargs uz šo te pirmo kustību, aiziet. Jā, bez ekstra dribla, jā, bez ekstra dribla. Pauze, un tieši tā, tieši tā. Tad aizsargs. Atlec uz šo te kustību, viņš no jums atlec, jūs ļaujat bumbai slīdēt pa savu roku šeit, tā kā nedaudz jā, iekavēt to, lai bumba neatlaistos no jūsu rokas, viņa būtu pie rokas klāt. Un tieši tā, un no kreiso rokas pats. Jā, tad pauze un uz metienu. Noslēdzošais, ko mēs šodien jums nodemonstrēsim, ir sānsolis, bet ar slīdēšanu, jā, tā kā nevis mēs taisam lecienu, bet mēs slīdam uz sānu. Principā šī kustība ir kā basketbolā laterālā aizsardzības stāja. Ja? Mums basketbolā ir ļoti svarīgi kustēties gan ātri taisnā virzienā, gan ātri laterālā virzienā, jeb uz sāniem. Tad dažādos leņķos mums jābūt maksimāli ātriem, stabiliem, spēcīgiem, ja? Lai mēs varētu uzbrukt laukumā aizsarga no dažādiem leņķiem un dažādām situācijām. Tad mēs sākam pavisam vienkārši. Iesim atkal tādā augošā secībā šajā vingrinājumā. Tad sākam labā kāja priekšā, ja tie, kas ir kreiļi, tiem ir kreisā kāja priekšā. Atkal bumbiņu paņemam uz vienas līnijas ar kreiso pēdu. Un šeit tad no kreisās kājas mēs dosimies pa labi, mēs atsparamies no kreisās kājas šeit. Hop. Un uz metienu, ja mierīgi atnākam atpakaļ. Hop. Uz metienu, ja taisam. Aptuveni 5 reizes. Ja mierīgi. Ok. Tad ir pats. Ja. Liekam klāt jauno driblu šo pašu situāciju, ja? Tad mēs driblējam šeit, driblējam bumbu, solis uz sānu un apstājamies uz meitiem driblējam, hop, un šeit. Ļoti labi, kreiso pusi. Atkal no šīs te kustības izejot, mēs varam nevienmēr mest pa grozi, ja? Mums nav obligāti jāķer bumbu rokās. Tagad mēs taisīsim kustību uz sānu un caur kājām mēs iesim pa kreisi, mainīsim virzienu. Ja? Tad mēs ejam šeit op, un caur kājām un atkal. Labi. Ok, pa kreisi. Tāpat mēs varam šeit iet uz sānu un pauze turpināt gājienu pa labi. Ja? Tad mēs uztaisīsim arī gājienu pa labi. Ja? Tad šeit mēs aizņem sānu un ejam pa labi garām. Ziet? Jā, cenšamies bumbu nelikt plaustu bumbai apakšā. Mēs aizņem uz sānu, pauze un uzbrukam.
Tieši kā strādājam uz laterālu kustību, uz tempa maiņu. Bet dribbles mums visu laiku ir spēcīgs. Tas iet pa kreisi kanālu parādi. Tad rezumē neliels, ja mēs iepazināmies šodien tad ar iesildošiem vingrinājumiem, kur mēs vairāk strādājam uz roku veiklību, uz koordināciju, kur mēs akcentējam dribbles spēku. Visu laiku mēs gribam driblēt maksimāli spēcīgi, nebaidamies kļūdīties, tas viss ir kārtībā. Neviens nav tāds spēlētājs visā pasaulē, kurš nekļūdās. Jā, tādā veidā mēs sev padaram labāku, mēs visu laiku gribam strādāt tuvu savam maksimumam. Tā kā jau es minēju. Kāds vingrinājums mums ir jauns, vai neesam darījuši, vai kaut kas nesenāk, ejam pacietīgi, soli pa solītim, sākam lēnāk, kāpinam tempu. Jā, un tad, kad jau mēs spējam izpildīt šo vingrinājumu kvalitīvu, mēs liekam klāt tempu, driblam spēku. Jā, tad vēl mēs strādājam uz to. Viss šīs te kustības, kur mēs ejam sākumā lejā pie bumiņas, viņas ir tāpēc, lai mēs dabūtu lejā savus plecus. Jā. Tad mēs šeit apspēlēšanas brīdī esam zemu ar pleciem maksimāli jaudīgi un maksimāli stabili. Tad nākošā lieta, ko mēs jums piedāvājam galvenajā daļā, ir daži akcenti, kas no dribla apspēlēšana ar tempa maiņu, lai iesaldētu aizsargu, lai saraustītu tempu, lai jūsu kustības būtu plastiskas, bet tajā pašā brīdī, tad, kad mēs veicam šo te apspēlēšanas kustību, viņai jābūt ir eksplozīvai, maksimāli jaudīgai un ātrai, tur, kur mēs iegūstam priekšrocību pret aizsargu. Tā kā paldies Tanelam, paldies jums par uzmanību, trenējamies, saudzējam sevi, atceramies izpildīt arī vingrinājumus, ko jums piedāvā Oskars un treneris Ivars, kā arī vingrošana pie Sintīs no rīta. Un varam droši šiem te vingrinājumiem, jums ir iespēja un plašums atļauj, likt klāt man kolēģa Jāņa Gailīša piedāvā tos noslēgumus tūl pie grozi, tāpat treneris Galvanovs jums piedāvāja pustālos metiens, ātru apstāšanos, ja tas viss ir, jūs varat justies brīvi, šeit kombinēt, likt klāt iepriekšējās lietas, bet tad strādājam šī te apspēlēšanas galvenajām lietām, ko mēs jums šodien piedāvājam, un lai visiem laba veselība un trenējamies un tiekamies jau basketbola laukumos. Paldies, čau!